Nu, ko vīri, superkauss ir noslēdzies. Un mēs te salaukšies vakarā Rīgas centrā pie kafijas tas ņemsim bišķi apspriedīsim to, kā ir gājis. Kaspars Sveģelis, superkauss organizators, motokros entuziasts Artis. Tad sāksim ar kopēju sezonas apskatu par superkauss 2012. Gadu. Stāsti, Kaspar, kā tev pašam patika to, kā notika šī sezona un vai viss bija tā, kā sanāca tā, kā iecerēts? Jā, droši vien, ka iecerēts īsti nesanāca, tāpēc, ka tas mūsu mērķis joprojām ir un paliek, ir 5000 skatītāji. Uz saldumu mēs bijām jau ļoti, ļoti tuvu tam, bet nesasnieguši, tā ka tas mērķis paliek aktuāls un būs un centīsimies to sasniegt uz nākošo gadu. Tas varbūt tāds tie komerciālais mērķis, bet varbūt nezinu, sportiskie mērķi vai vēl tādi citi. Sportiskie mērķi, kad mēs superkaus sākām, mēs bijām nospraudījuši tādu 5 gadus plānu, ka mēs sāksim analizēt un kaut ko domāt pēc 5 gadiem. Pagaidām ir pagājuši 4 gadi, un mēs jau esam tādā ideālā varianta meklējumos. Šogad mēs nomainījām no 3 uz 2 braucieniem, apvienojām kvadraklasu, līdz ar to ir vairāk jaunumu šogad. Un kā tas realizējies dzīvē, tur droši vien būs jārunā ar komandu vadītājiem un jāskatās. Teiksim, tas, kas ir pozitīvi, ka tagad kaut te mēs redzējām saldu, tas, kas ir pozitīvi, kad uz apbalvošanu ir daudz skatītāju tā, ka pat jāsāk domāt, kā tos skatītājus norobežot no piedestāla, kas ir teiksim, Latvijā diezgan unikāla situācija, ka kāds vispār paliek kaut uz apbalvošanu. Tagad tā īsākā diena, tam ir savi papildus savu plusi, savu bonusi un tas efekts ir panākts. Varbūt kādam tie braucieni, teiksim, ilgumi vai tas dienas ilgums, tur 5 beidzam jau pa ātru, bet es domāju, ka galā skatītājs maksā par mūsu pusdienām un mums jāskatās tā, lai tās sacensības ir piesārkinātas un ir okei. Okay. Tiepriekšējiem gadiem kādi bija plusi un mīnus šajā sezonā? Tā tīri atzīmē plusi un mīnus. Grūti pateikt, viens mīnus varbūt pat to nenosaukt par mīnus, vienkārši tāda bija apstākļa sakritība, ka mums diezgan ilgi no 17. jūnija līdz 26. augustam nebija viena posa. Bet tas bija tāpēc, ka jūlijs ir diezgan piesātināts ar vispār pasākumiem, ar kuriem mums jākonkurē. Mēs nekonkurējam vairāk ar kaut kādiem sporta pasākumiem, bet mēs konkurējam jau ar pasākumiem vispār, kas notiek brīvdienās. Un ja mēs skatāmies, ka bija pozitīvus, bija Summer Sounds, bija Ķegumā GP, un vēl visādas liela pasākuma pilsētas vēl, kas notiek brīvdienās, tad mēs neriskējām, nelikām tajās brīvdienās, lai mums tomēr tas skatītājs atnāk, lai nāk skatītāji. Jo matāk, ka vēl šobrīd nav tajā pozīcijā, ka pielāgot savus plānus, pozitīvus, piemēram, pie superkaus kalendāra. Domāju, ka tā diena nav tāla, bet šogad vēl nē. Okay. Kāds bija apmeklējums šogad? Tu jau teici, ka saldu bija tuvu vēl cerētajam, bet kāds bija vidējais apmeklējums? Vidējais apmeklējums bija apmēram 2,5-3 tūkstoši skatītāji katrā posmā. Ja mēs skatāmies, teiksim, vidēju aritmētisko, pagājušajā gadā bija 6 posmi un izdalama skatītāju skaita, un šogad ir 5 posmi izdalama skatītāju skaita kopējo, tad vidēju posmā šitas gads ir ar mazu plusiņu. Ka skatītāji tad it kā nāk vairāk, neskatoties to, ka biļeti tik pacēl par 50 centīmiem šī gadā. Vai attaisnojās to robežu paplašināšanu, pieņemsim šajā gadījumā iziešanu no Kurzemes uz Valmieru? Ja mēs skatāmies no sportiskā sastāva viedokļa, tad noteikti jā. Jo daudz tie sportisti, kas bija apkārt Igauņi un sportisti no Vidzemes, kas, ja mēs paskatāmies pēc rezultātiem, viņi ņēma dalību tikai Valmieras posmā. Tā ka viņi ir iepazinuši superkausu un tas pats, es domāju, skatītājiem, jo diez vai no Valmieras brauc uz Kurzemes skatīties motokros, bet mēs aizvedām superkausu viņiem pie mājām, parādījām. Un skatītāju skaits nebija slikts, apmeklējums nebija slikts, ņemot vērā to, ka laika apstākļi bija diezgan nevisai forši. Tu pieminēji jau sākumā tos 5000 kā mērķis. Kā tu redzi? Es domāju, ka tur arī daudz, kas tika izdarīts, daudz, uz katru posmu maksimāli tiek darīts viss, lai piesaistītu šo skatītāju. Pieminēja šo te nekonkurēšanu, jeb šo vistiešākām veidā konkurēšanu ar šiem pasākumiem, kas notiek ārpus sporta aprindām. Kā tu redzi, kā mēs varam to skatītāju vēl pievilināt? Diezgan daudz mēs esam arī ar trašu īpašniekiem un paši savā starpā diezgan daudz domājuši, analizējuši.
Nu, uz doto brīdi tas ir tīri mans subjektīvs viedoklis, kad mēs paņemam maksimumu pie esošās nu, teiksim, kapacitātes, pie esošiem nu, teiksim, tagad sacensību organizēšanas iespējām. Mēs paņemam maksimumu, jo, ja mēs skatāmies, vai cilvēki zina, vai viņi atnāk uz sacensībām, nu, ne visi tie, kas zina. Un es redzu vienīgais, teiksim, nu ne vienīgais, bet tāds numur viens problēma, kad mums īsti nav populāri sportisti. Ja mēs skatāmies arī, kas mums mecenāta balss ietvaros ir skatītāji balsojums par sportistiem, tad, nu, tur ārpus konkurences ir Lauris, viņš ņem 70 un 80% vispār no kopā balsojušiem, bet man neliekās īsti normāli, ja teiksim Ivanovs vai Macuks vai Justi, kas ir pro sportisti, kas rāda lielisku šovu, ja nezinu, 4-5 cilvēki reāli pa viņiem nobalso sacensībās. Bet tu redzi, no sportistu puses viņiem pašiem ir ieinteresētība. Manuprāt, viņi dzīvo tādā noslēgtā savā vidē. Es esmu populārs, bet ja paprasa tam kaut vai blakus stāvošam, viņš pat nezinu, kas tu tāds esi, bet es esmu populārs. Es domāju, ka katram vajadzētu nodarboties ar savām lietām. Un diez vai sportistiem jānodarbojas ar sevis pārdošanu un tā kā sevis no promociju. Tas ir komandas subjektīvs. Es domāju, ka jā, tas ir komandas, vai no komandas, vai paši sportista menedžments. Un ja komanda to nevar izdarīt, tas, ko es redzu uz doto brīdi, es pieļauju, ka varbūt pietrūkst zināšanas kā. Jo, okay, mēs gribam darīt, bet nu, kas man jādara? Man jādara kā plakāt vai jātēt fiģiks, kas man vispār jādara? Es nedomāju, ka sportisti arī, teiksim, papētot pasaulē, es domāju, ka sportistiem viņam jārūpējas par rezultātu, viņam jābrauc par priekšu, lai tam menedžerim ir vieglāk viņu promotēt. Bet arī pie šāda Latvijas maza tirgus, kad katrs sportists vai komandā vismaz viens cilvēks rūpējās. To tu redzi kā iespēju, kur augt mums var? Nu, es redzu lielu iespēju, kā augt, jo es saku, es vienmēr esmu teicis, vai tas ir Vesa, vai tas ir Dinamo, vai tā ir kāda no mūsu komandām, ne juridiski, ne teiksim, teritoriāli, nekādas lielas starpības nav. Tikai, ja mēs viņus metam vienā maisā, nu, tad mēs redzam, ka īsti mēs vēl nevelkam. Un tāpēc es domāju, ka tie menedžeriem, savukārt no menedžera viedokļa atkal, nu, kāda jēga mani investēt vēl vairāk likt naudu iekšā tajā, ja es neredzu tūlītēju, teiksim, to atgrieznisko saiti, vai, teiksim, tūlītēju feedback, bet es domāju, ka viņi redzēs, ka mērķiecīgi strādā, jo viņi paliek populārāk, un tad jau nākošajā sponsoram var paprasīt vairāk vai atrast jaunu sponsoru. Tiklīdz viņi to sajūtīs, es domāju, ka tad mēs esam galvenais vaļā. Mecināt balvas ietvaros, tad jūs droši vien nabi būtu sekojuši līdz, vai ne? Kā līdzdalībnieki vai līdzdalīgi šajā mecināt balvā. Pamanījāt kādus, kas savā kādā reģionā ir aktivizējušies? Tas balvas pamatnieši bija, ka mēs gribam vairāk, mēs gribam daudz, un mēs gribam tā, ka, nu, ka mēs kā crosseri atkarojas savu pozīciju numur viens, nu, teiksim, starp sporta veidiem. Bet, ja mēs tā piezemētu, paskatāmies un salīdzinām pagājušo gadu, cik pagājušajā gadu sportistiem bija plakāti, kaut vai ņemsim pašu banālāko plakātu. Nu, es pieļauju, ka uz vienas rokas pirkstiem varēs saskaidīt, kam viņi bija. Šogad es solis uz priekšu. Šogad ir, es domāju, ka tas solis ir diezgan plats uz priekšu spērt. Tas, kas, ko nākot uz šo sarunu, ko es nodefinēju numur viens priekš sevis, tad, kas ir pozitīvi, ko mēs nevaram noliekt, tad sportists sāk, es neteikšu varbūt vārdu pelnīt, bet sāk saņemt naudu. Un vispār 9. Gadā taisot superkausu, tas tīri manis, nu, teiksim, subjektīvs tāds mērķis bija, jo pirms tam man ir pazīstami gan hokejs, gan basketbolisti, un es ar viņiem aizbraucu uz krosu, un viņi skatās, kā tur tiešām reāli šādi atstāja veselību trasē. Un saku, nu, tad viņi droši vien attiecīgi arī saņem, un tad es ar nosarkušu ģīmu gāju prom, jo, teiksim, kaut kāds... Jo ozolīgi piedrāca spētājā. Jā, jo 2007. 2008. Gadā mēs zinām, ka standarta piedāvājums pro Gončikiem bija krēklis un licens. Un tā bija, neman bija ar atsišķiem izņēmumiem. Un nemanīsim sev, tā tas bija, bet ja tagad, ja mēs skatāmies, un kas ir pozitīvi, kad mēs sākām maksāt superkausā, savu iespēju robežās kaut kādu naudu, un tagad pavilcies līdzi, skatāmies šogad čempionātā, visu, pilnīgi visos posmos tiek maksāts. Komercgonkās tiek maksāts, tad nauda ieplūst kopējā motokrosa apritē, nauda ieplūst, un tas ir pozitīvs signāls, ieplūst naudu, un tad jau sākās tā sekundārā lieta, kad, okei, okay, sponsors man iedevis naudu, bet man viņam kaut ko jāatstrādā, un tad tiek drukāt plakāti, taisīt video un taisīt komandu prezentācijas. Vai pēc beidzamā superkausa brauciena finiša karoga
parādīšanas superkausa ir beidzies, vai, ne, vai netiek plānotas kaut kāds turpinājums, nezinu, protestu izskatīšana, pretenziju izskatīšana, kaut kas tāds, šajā gadījumā varbūt domā tieši Laura Freiberga gadījumu, ir dzirdēt visādas versijas, vai tev ir kāda oficiāla informācija par to? Nē, protesti nekādu oficiāli nav nu, teiksim, iesniegti, un šajā gadījumā mums ir jādomā arī par teiksim, darbībām, kuras ne tikai par šodien, bet kuras var teiksim, izraisīt kaut kādas reakcijas nākotnē. Un konkrēti pa Laura gadījumu tā lielākā sāpa droši vien ir tajā, kad citās sacensībās ir bijis identisks gadījums, kur lēmums ir bijis cits. Un es nevaru komentēt citas sacensības un kā tur notiek un kā tiesnesis tik, nu, teiksim, pieņem, pēc kā vadoties tiesnesis pieņem lēmumu, bet šajās sacensībās, skatoties, nu, tas ir tikai loģiski, nu, tehnika ir tehnika, un mēs visi saprotam un emocijas sakāpināts, bet noteikumi visiem vienu, ja mēs skatāmies kādu precedentu, ja tagad lēmums tiktu pieņemts pa labu Laurim, kādu precedentu vispār tad var būt, tāpat kā, nezinu, hokejā, basketbolā, kad tiesneši tiesā viņi skatās, lai varbūt tiesāt mazliet stingrāk, lai pēc tam nesāktās tādas aktivitātes, kuras pēc tam mēs vairs nevaram apslāpēt, jo viss atsauksies uz iepriekšējo. Jā, tātad var teikt, ka svītra ir pavilkta, pavilkta un rezultāts ir apskatumi. Jā. Pēc kādiem noteikumiem noteikti superkausās satensības? Pamatā, kā es teicu, ir FIM noteikumi, bet FIM noteikumi ir domāt priekš pasaules čempionātu, un ne visi pielāgojams mums, kaut vai gadījumus, kas man pašām un runājot arī komandu vadītājiem, es šķiet īsti pieņemami, kad, teiksim, mums ir pateiks noteikumos, kad mums ir jāšķērso finiša līnija, lai tu būtu ieskaiti, jāšķērso finiša līnija aiz līderi pasaules čempionātā, GP, un ja nemaldos arī blaksvāģiem, tu saņem ieskaiti, ja tu esi pārbaudis pār baģerā jau. Un man tas neliekās īsti ok. Kādi tev kā seriāla organizatoram ir šī gada vislabākie piedzīvotie brīži superkausā? Vispatīkamākie droši vien bija Saldo, jā, kad tu redzi, kad ir atnākuši tik daudz skatītāji un kad, nu, tā ir tā balva par tavu darbu, ka tu tiec novērtēts. Un jo ir mums bijuši gadījumi, kad tu esi ieguldījis tur sirdi un dvēseli un atnāk 1000 skatītāji, tad ir tā, ka ir, kad tu tā kā nejūties novērtēts, bet te bija, jā, tas bija tāds emocionāls pacēlums. Jā, vai bija kāda vilšanās arī lielāk, nopietnāk vilšanās? Sezonā? Jā. Nu, jā, nepatīkamākais bija dobalētiem putekļiem, tas bija bīstami un tas bija, un tur arī runājot atkal, teiksim, mēs tā pareiķinājām, mums ir superkaus, lai varētu uztaisīt, iesaistās kaut kā 50-60 cilvēku vispār. Un atliek vienam, diviem kaut ko neizdarīt, kā tas aiziet pa ķēdi, un tu vairs nolaistīt nevar un nav ko, un tu bezspēcīgs un tas sajūta vienam patīdu. Kā pašam liekas attiecībā par šiem te braucieniem, pats pieminēja diena īsāka, skatītājiem, nu, teiksim, tās emocijas kompaktākas, saspiestas, bet ir pašam viedoklis izkristalizējies, izejot ir šai sezonai cauri, kas ir plusi mīnus tiem diviem vai trīs braucieniem? Nu, es pats tīri subjektīvi redzu tikai plusus tam, ka mēs esam pārgājuši uz diviem braucieniem, vienu garo, vienu īso, līdz ar to nāk vairāk klāt nāk sportiskais, jo tos 5 rindus varbūt tur jau kurš var noraut, nu tagad ir 15 minūtes, kas plus mīnus jau ir objektīvi, kas saliekas pa spēku, nu, teiksim, rangā pēc spēku. Savukārt otrs brauciens ir vairāk uz šovu, vairāk uz adrenalīnu, un tagad tā kombinācija, man liekas, ir tuvu ideālai. Kas ir, varbūt, ka mēs paskatāmies, ka ja tā diena ir mazliet pa īsu, tad nākošu gadu mēs viņam varam pievienot kaut kādu šovu elementus, lai tā diena piesātinātāk. Bet es domāju, nu, tie ir tā subjektīva, man liekas, ka šitās izmaiņas ar tiem diviem braucieniem ir sevi attaisnojuši. Varbūt tad ir domāts vēl plašināties vaļā, tad plēst robežas, nu nezinu, ja jau reiz šogad bijāt jau Valmierā, tad tur pat jau netāvi arī Somerpalu galā. Iet tā ārpus arī Latvijas robežām varbūt. Nu, tas vilinājums jau mums ir ilgāk laiku, bet tur jāsaprot, ka uz doto brīdi es nejūtu, ka mēs tur būtu ļoti gaidīti, viens. Otrs, kad es pieļauju, ka vai igauņiem vai lietuviešiem diezvaņiem tas superkās kaut ko izteiks, jo mums te ir mūsu paši puikas un mūsu paši skatītāji. Savukārt, ja šis pats viss sastāvs aizbrauks uz Lietuvu vai lietuviešiem, tas būtu vajag interesanti, es domāju, ka viņiem ir savas pašas Lietuvas čempionācija. Ir tā kā, tas ir viens, otrs, teiksim, ņemot vērā, nu, tādu Eiropas spēcīgākās sacensības, kas ir ABAKS,
Viņam netaisa nekur ārā, viņa taisa tikai Vācijā. Nevaldos, viens posms ir Austrijā un kādreiz man ir viens bija Šveicē. Bet viņa taisa un mūsu tā filozofija arī, ka jūs gribiet, mēs esam tam viņa brauciens iemās, jo teatā var notikt lielā. Nu labi, varbūt samēr palūt lūtas savu komandu piesakot. Nu jā, drīzāk mēs pie tā domājam un domājam uzstrādāt, lai viņiem būtu interesanti, lai viņi brauc šeit. Paliek kārtīgi lukāni šeit galā un... Tas ir labāks ceļš, un es domāju, ka pie tā mēs uzstrādāsim. Esmu dzirdējis tādas balmas, ka soloplēk braucēji visi ar pretenzijas par kvadriciklu klātbūtni superkausā, kad tīso braucienu laikā nespēja iebraukt tādas vajadzīgi gruntīgas špūras soli, un tās pašas, nu, teiksim, nekādas špūras vēl nobludina savu braucienos kvadriciklu. Un, vismaz arī Saldus gadījumā, kad sākās visa dubļaina trasi, tiek iebrauktas ar to greiderīti būtiski ar vienā līnija. Par ko tad solītiem ir grūti cīnīties, kā nobraukt no tātad līnijas, tā momentā dubļi iestikst un man ir problēmas. Vai ir domāts par to, ka varētu nošķirt kvadriciklus nost un izkancelēt no superkausa? Tā diskusija iznīmē diezgan sen. Un tā ir mazliet problēma arī pie trašas sagatavošanas, ja teiksim solo motocikliem mēs varētu uztaisīt kaut kur kaut kāds paralēlos elements un tos elements mazliet savādāks vai sarežģītāks vai interesantāks, tad mums jāreikinās, ka brauc tomēr puikas ar četriem ritiņiem un tad, nu, teiksim, mēs nevaram pārsālīt trasu ar tiem elementiem, bet uz doto brīdi mums to gončika nav tik daudz, lai mēs te sāktu tagad dalīties un sijāt nost vai klāt, jo loģiskā kvāda ir arī tam superkausam dod savu pienesumu un vēl jau vairāk tagad skatoties pēc Saldus posmu, kā viņi tur cīnījās, nu, tas bija interesanti un liela daļa skatītāji nāk skatīties tieši uz tiem kvadriem. Kas ir trasēm? Mēs arī esam diskutējuši vairāk kārt par šo te jautājumu, ka tu redzi, nu, ka tā trasa, protams, ir jāsabalansē dažādām meistarībām, bet ja superkārs ir tas, nu, pasākums, ja placdarmus, kurā mēs redzam šo te profesionālo sportistu, ka, nu, teiksim, īpatsvar lielāk un ka mēs šo te sportistu meistarību arī audzējam, kā tu redzi arī šo te, nu, nākotnē šīs te trases specifikas, tādu, teiksim, trašu sarežģītību, elementu bagātību, ko pats arī pieminēja, teiksim, audzēšanu tādā, lai šīs trases vienlaikus arī audzētu, ja tā var teikt, raksturu šiem sportistiem un meistarību. Nu, teiksim tā, numur viens priekš manis ir sportīs drošība trasē. Un ja mēs tramplīnam iztumjam vidu ārā, es nezinu, vai tas audzē raksturu vai tas audzē meistarību. Jo man ir ļoti daudz piemēru, kur kaut kā tāpat Laras trasa, kur sākumā bija mega sarežģīta un tur nebrauc vispār neviens netrenējās. Viņa bija aizaugusi kārkliem. Tad ok, ja ir sportisti, kuri prasa, dodiet mums sarežģītākas trases, redz, kur viņas ir, redz, kur ir kandāls trasa, kas ir pietiekoši sarežģīta. Tikai es kaut kā neredzu, ka katru dienu tur viņa gāst riņķī, kad visi tik briesmīgi grib savu skillu uzstrādāt. Tā kā tas priekš manas uzstādījums numur viens ir drošība. Man vajag, lai tie sportīs brauc trasē, lai neguļtu slimnīcā. Un ja tramplīnam ir izstumts vidus vai uztaisīt tādu elementu, kuru, ja tu nevar izpildīt, kad tu gūsti traumu, tad es tur īsti neredzu tādu. Domāju, ka tā kā ir tagad, tā ir ok. Un tie, kas brauc kaut kur ārā, nu, vienīgi jautājums varētu būt par tām špūrēm, ka viņas varētu būt vēl mazliet špūrainākas un nelīdzināks, un kur tas raksturs savu, kur tev jāsaņemās un jāpārvar. Jāizbrauc, bet es nedomāju, kad aizgūti kaut kādi superkrosa elementi, ka tas būs tas, kas audzinās raksturu jaunajās gončikās. Es domāju, ka nē.